Pavasaris augriež ir tas brīdis dabā, kad it viss ir līdzsvarā, kad vienā svaru kausā stāv diena un gaisma, un otrā svaru kausā stāv tumsa un nakts. Un, nu, mums ir mazliet jāpieliek sava enerģija un savas dzīves prieks, lai tos svaru kausas iešūpinātu, lai sauli iešūpinātu, lai iešūpinātu pavasari un gaismu, lai dienas kļūtu garākas, lai prieka un gaismas mums visiem būtu arvien vairāk un vairāk, un lai nemanot saplaukst pļavas un pienāk arī vasara tik ilgi gaidītā. Tāpēc iesim visi ārā, priecāsimies, dziedāsim un šūposimies un pavadīsim laiku dabā un celsim to sauli kopā. Svinēsim svētkus, šūposimies un lai top viss labais!